Šajā sērijā redzēsiet Fidžijas salu, mūsu izbraucienus kalnu ciematu un nakšņošanu džungļos. Kā arī uzzināsiet par senajām cilvēkēdāju tradīcijām. Jahta Milda atstāja neatkarīgo Samovu, lai burātu 647 jūdzes līdz Fidžijas salām. Ceļā uz Samoās mūs gaidīja neticams skats. Ūdenī muģēja no tunču zivīm. Gribējās ķert ar rokām, bet nevarējām sasniegt. Īpaša zvejas tīkla mums nebija, bet uz mahšķeres zivs neķērās. Radās teorija, ka zivs cīnās par iespēju tikt uz ēsma, tāpēc nevienu nevar pieķerties. Un tad, kā pēc burvju mājiena, tundzivs pazuda un parādījās delfīni. Fidžijas salu republika, jeb vienkārši Fidžija, ir salu valsts dienvidu klusajā okeānā, Melanēzijas dienvidu austrumos, aptuveni 2000 km attālumā no Jaunzēlandes un 5000 km attālumā no Sidnejas, Austrālijā. Arhipelāgā ietilpst aptuveni 540 mazas saliņas un 300 salas, bet apdzīvotas ir tikai 106. Fidžija kopējā platība ir vairāk nekā 18,000 kvadrātkilometru, bet iedzīvotāju daudzums aptuveni 905,000. Vairums mitinās divās lielākajās salās Viti-Levu, uz kuras atrodas galvaspilsēta Suva un Venu-Levu. Tās ir vulkāniskas izcelsmes un kalnainas. Tomanīvi kalns uz Viti-Levu salas sasniedz 1324 metru augstumu. Dažas no mazākajām salām ir koraļu veidojumi, kas paceļas tikai pāris metrus virs jūras līmeņa. Klimats šeit ir tropisks. Vidējā temperatūra ir 25 grādi pēc Celsija, bet karstākajos mēnešos, proti no decembra līdz aprīlim, tā sasniedz 32 grādus. Šajā sezonā arī visvairāk līst. Fidžiju mēdz skart pūstošas viesuļvētras, piemēram, ciklons Kīna 1993. gadā atnesa Viti-Levu iedzīvotājiem lielus zaudējumus. Valstī jārisina arī atmežošanas un tās seku augsnes erozijas problēma. Fidžija tirgus ekonomika ir lielākoties balstīta uz lauksaimniecību, jo īpaši cukura ražošanu. Cukurs ir galvenā eksporta prece, taču gandrīz tikpat lielus ienākumus fidžiešiem sniedz turisms. Šeit var nopirkt ar muitas nodokli neapliekams preces, un turisti īpaši iecienījuši vietējo amatnieku darinājumus. Turklāt Fidžija ir arī zelta un sudraba atradnes, un jau pusgadsimtu notiek sistemātiska priežu stādīšana, kas ļāvusi attīstīties kokmateriālu rūpniecībai, gan pašu vajadzībām, gan eksportam. Kaut gan Fidžija ekonomika tiek dēvēta arī par vienu no attīstītākajām okeānijā, tai raksturīgs arī pastāvīgs budžeta deficīts, zemes investīcijas un neskaidras zemes īpašuma tiesības. Tirgotāji Fidžija atrada sandalkoku un sulīgos jūras gurķus, kas īpaši iecienīti Āzijā. Fidžieši pretī ieguva metāla darbarīkus, tabaku, drēbes un galvenais ieročus. Kari cilšu starpā kļuva īpaši nežēlīgi. Savukārt misionāri sākumā cieta neveiksmi, kļūstot par kanibālismu upuriem. Taču viņu izvēlētā stratēģija, vispirms pievērst ticībai cilšu virsaišus, izrādījās sekmīga. Drīz pēc tam, kad kristietībā pārgāja lielākās cilšu konfederācijas virsaitis, vairums fidžiešu sekoja viņam, kļūstot par metodistiem. Metodisti ir arī lielākā kristiešu grupa mūsdienu Fidžijas sabiedrībā, mazāk ir Romas katoļu. Līdztekus kristietībai salās ir pārstāvēts arī tādas reliģijas kā hinduisms un islams.
Tās ienākušas līdz ar daudzajiem imigrantiem no Indijas, kas ieradās Fidži neilgi pēc tam, kad tā kļuva par Britu koloniju 1874. gadā. Fidži reiz bijusi bēdīga slava kā vietai, kur lielā cieņā kanibālisms. Tagad visur piedāvā seno instrumentu kopijas. Var nopirkt melnkoku vāles, visdažādākā lieluma un stila kanibāla dakšiņas, vai speciāls kokgriezumiem klātus ar perlamutru inkrustētus traukus, no kuriem virsējuši iebaudījuši sava neveiksmīgā konkurenta smadzenes. Dakšiņas lietojuši tikai virsējuši un priesteri, kas fidžiešu reliģiskajos ticējumos pārstāvējuši dievus. Viņa lūpas un pirksti uzskatīti par tabū, tāpēc, lai ēdiens tiem nepieskartos, izmantots īpašas dakšiņas ar pagarinātiem zariem. Savukārt pārējie iedzīvotāji izrīkojušies ar ienaidnieku miesu, kā ar jebkuru gaļu un ēduši to ar pirkstiem. Necienīga nāve, proti būt apēstam, bijis vislielākais apvainojums ienaidnieka ģimenei. Lai paildzinātu uzvaras garšu, pēc maltītes pāri palikušie kauli esot pārvērsti kaklarotās, matadatās vai ausu rotājumos, bet galvas kausi dažkārt kalpojuši kā trauki kavas zērienam. Fidžiešu valodā vēl tagad esot saglabājies apvainojošs apzīmējums – bokola, kas nozīmē apēdams ķermenis. Tirgū cilvēku gaļu gan neredzējām. Mums pat radās aizdoms, ka vietēji ir veģetārieši. Tāro saknes un kokosrieksti bija gandrīz vienīgais, ko piedāvāja. Bet mums nekā nevajadzēja. Visu, kas bija nepieciešams, pirkām lielveikalā, kuru piedāvājumā vairāk pazīstamu preču. Gadsimtiem ilgi Fidžijas salas dēvētas par kanibālu salām, un par fidžiešu nesātīgo kāri pēc cilvēka gaļus stāstīti šausminoši stāsti. Taču vēstures pētnieki iesaka kritiskāku attieksmi pret šiem stāstiem, un daži pat šaubās, vai tāda parādība kā kanibālisms Fidži vispār pastāvējusi. Vietējo iedzīvotāju liecības var paust mītus un metaforas, bet jūrnieku un misionāru stāsti par barbariskajiem saliniekiem iespējams atspoguļo tikai viņu pašu pieņēmumus, aizspriedumus un iedomas. Arī arheoloģiskie pierādījumi var tikt apšaubīti. Piemēram, masu kapi, kuros apglabāti tikai kauli, var nozīmēt ne tikai to, ka miesa pirms tam noņemta, lai to ēstu, bet gan daudzās kultūrās pieņemto praksi apbedīt savus mirušos šādi. Tomēr fidžieši paši domā citādāk. Fidži muzejā Suvā izstādīts savdabīgs eksponāts – misionāra Tomasa Beikera zābaks, proti viss, kas palicis pāri pēc viņa apēšanas. Saskaņā ar nostāstiem, tāds liktenis garīdznieku Beikeru piemeklējis pēc tam, kad viņš ciemata virsētim izņēmis no matiem ķemmi. Vēl šodien Fidži otra galvas aizskaršana bez atļaujas prasīšanas tiek uzskatīta par apvainojumu, taču tolaik garīdznieka rīcība virsējuši acīs līdzinājusies kara pieteikumam. Reverenda Beikera nāve 1867. gadā ir pēdējais kanibālisma akts Fidži, par kuru saglabājušās liecības. Kopš tā laika šī ciemata iedzīvotāji ir pauduši savu nožēlu par notikušo 3 atvainošanās ceremonijās, jo viņuprāt, ciemats pēc atgadījuma ticis nolādēts. Antropologi kanibālisma fenomenu skaidro saistībā ar fidžiešu reliģiskajiem priekšstatiem. Fidži virsēši bija dievu pārstāvji zemes virsū, bet priesteri – starpnieki, caur kuriem dievi runāja uz saviem pēctečiem. Tāpēc kanibālisms bija upurēšanas veids. Cilvēki tika nevis vienkārši apēsti, bet gan upurēti dieviem. Atsakoties no savas reliģijas 19. gadsimta beigās, fidžieši atteicās arī no kanibālisma kā reliģiska rituāla. Vietēji iedzīvotāji bija atsaucīgi un draudzīgi. Tad kādu rītu taksists ar sašutumu pastāstīja, ka naktī esot nogalināta ķīniešu ģimene. Visi, ieskaitot bērnus, tikuši nežēlīgi noslapkavoti. Radio un avīze ziņoja, ka valdība darot visu, lai atrastu noziedzniekus. Tomēr veists par asiņaino slaktiņu bija atstājis iespaidu, un sākotnējā drošības sajūta man bija zudusi.
Nekur citur Dienvidu klusā okeāna zemēs nav tādas iedzīvotāju etniskās dažādības kā Fidži. Laikā no 1879. līdz 1916. gadam Fidži ieceļoja vairāk nekā 60,000 indiešu. Fidži kļuva par neatkarīgu nāciju un ANO locekli 1970. gadā. Taču 17 gadus vēlāk, kad pēc vēlēšanām izveidojās apvienota fidžiešu un indiešu koalīcija, rasu neiecietība sasniedza apogeju. Pulkvežleitenanta Sitivēni Rabuka un Fidži iedzimto iedzīvotāju vadībā notika 2 militāri valsts apvērsumi 1987. gada maijā un septembrī. Fidži lielākā sala, Viti Levu, ir tik liela kā pusi no Latvijas. Tādēļ nolēmām noīrēt mašīnu un apbraukāt to. Ceļvedī bija rakstīts, ka augšā kalnos atrodas ciemats, kur virsaici ir tik strikts tradicionāls arhitektūras piekratējs, ka nevienam nav atļauts lietot modernos materiālus, tāds kā sarūsējis skārts un lētie betona bloki. Mājas ir bez logiem, ciens būvēts no palmu lapām. Pa ceļām uz šo ciematu iegriezāmies pāris citos. Skaista daba un skaists skats. Džungļi nemaz nelikās draudīgi. Pagaidām mūsu apmeklētie ciemati bija samērā moderni. Tajos bija izbūvēti sporta laukumi, un katrā skatu laukumā tirgoja biļetes. Turpinājumā redzēsiet Mildes komandas izbraucienu uz džungļiem un to, kā mēs piedzīvojām interesantu nakti. Noīrētajā autobusiņā devāmies tālāk. Par autobusu šoferi bijām iecēluši bocmane Aldi, jo viņam bija vislielākā autovadītāja pieredze. Paši arī aktīvi piedalījāmies automobiļa vadīšanā, laiku pa laikam atgādinot, turies kreisajā pusē. Fidži, tāpat tā kā Anglijā, automobīļi brauc pa kreiso joslu. Startējām agri no rīta, lai paspētu līdz naktī atgriezties. Gāja tīri labi, līdz sākās šaurs grantēts ceļš cauri tādiem kā džungļiem. Redzējām dažus mazus ciematiņus, bet nevienu mašīnu. Bijām jau braukuši apmēram 4 stundas, kad pēkšņi priekšā parādījās automobīlis. Aldas šofera instinkts darbojās nekļūdīgi. Stūri pa labi un apstāties. Diemžēl arī mūsu pretimbraucējs rīkojās tradicionāli un rāva stūri pa kreisi. Šāda manevra rezultātā mēs, protams, saskrējāmies. Ko lai dara? Pie kreisās kustības sistēmas jāradinās ilgāk. Viņiem nekas sevišķs nebija noticis. Mūsu pilnīgi jaunais Japāņu autobusiņš bija ciets pietiekami, lai vairs nebūtu lietojams. No kulbas izkāpa daudz cilvēku, kas, kā izrādījās, brauc uz vecās mātes bēru 50. dienas atceres mīlestību. Īstenībā tā bija smagā mašīna ar kulbu, jau veca un sagrabējusi. Nebija ne mazāko šaubu, ka esam vainīgi, bet fidžieši laikam priecīgi par sagādāto izklaidēšanos tikai smaidīja. Šofere Džonija draugs Smols teica, ja tas būtu gadījies Anglijā, mēs tiktu kārtīgi piekaut, bet fidžieši esot miermīlīgi un draudzīgi. Jauki gan, ka nebijām Anglijā. Mūsu noīrētā automašīna bija apdrošināta. Tātad vajadzēja saukt policiju un zvanīt uz īres kantori. Interesanta bija cigarete, kuru uztina dzimtas vecais tēvs. Tā bija tradicionālā Fidži Times. Tā sauc to tāpēc,
ka inovatīvo smēķi tiek izmantot tieši Fidži Times avīze. Lietpratēji uzskata, ka neviena cita avīze nav tik kvalitatīva un garšīga. Sarunājām, ka ekspedīcijas vadītāja Māre aizvedīs uz kādu tuvāko ciematu, kur atrodas telefons. Tur jāsameklē policists un jāziņo apdrošinātājiem. Māris devās prom uz ilgu laiku. Mēs vērojām it kā miermīlīgos Fidži iedzīvotājus. Tikai pāris no viņiem prata runāt angliski. Diemžēl draudzīgo sarunu vietā uzklausījām biedējošo stāstu par cilvēkēdājiem. Jau no agras bērnības man ir potēts, ka stāsti par cilvēkēdājiem ir pasakas. Taču vietējo stāsti bija tik iespaidīgi, ka gandrīz vai sāku tiem ticēt. Cilvēkēdājs tā arī nesastapām. Toties mums garām pabrauca Fidži premjerministrs ar savu svītu. Visi vietējie sastinga miera sajūtā. Mēs arī. Izglītības ministra mašīna pat apstājās, lai pavaicātu, vai mums nevajag palīdzību. Pieklājīgi atteicāmies, jo domājām, ka Māris jau sazinājies ar vietējās varas pārstāvjiem un tūlīt būs klāt. Ja mēs būtu zinājuši, ka jāgaida vēl 3 stundas, vismaz kāds no mums būtu braucis līdz uz galvaspilsētu. Uzskata, ka ap 1000. gadu mūsu ērā salās iebrukuši polinēzieši no Tongas un Samos, iesaistot melanēziešus liela mēroga karos. Tolaik cilvēki Fidži dzīvojuši paplašinātu ģimeņu grupās nocietinātos ciematos, kurus vadījuši virsēši, kas savu statusu ieguvuši pārmantošanas ceļā vai kādu īpašu sasniegumu dēļ. Laulības starp dažādu cilšu locekļiem gan stiprinājušas cilšu saiknes, tomēr savstarpējās nesaskaņas bieži izvērsušās karos. Daļa no atriebības rituāla bijis kanibālisms. Fidži sākotnējais nosaukums bija Viti. Tagadējais cēlies no tongiešu valodas, no kuras to pārņēma kapteinis James Cooks, kad apciemoja salas 18. gadsimta otrajā pusē. Pirmais eiropietis, holandiešu jūras braucējs Abels Tasmans šeit ieradās jau 17. gadsimtā, taču viņa piezīmes par salu bīstamajiem rifiem ilgu laiku atturēja citus jūrniekus no Fidži apmeklējuma. Tikai 19. gadsimtā Fidži parādījās eiropiešu apmetnes. Pirmie ieradās tirgotāji un misionāri. Visi pieaugušie sapulcējās ap vienkāršu plasmasas veļas bļodu un sāka tajā gatavot kavu. Viena no tradīcijām, kas pārņemta no citām Okeānijas salām, taču ar laiku kļuvusi par neatņemamu fidžiešu kultūras sastāvdaļu, ir kavas dzeršana. Reiz tā bija daļa no reliģijas, un kavas ceremonijā piedalījās tikai virsēši, priesteri un vecajie. Tagad tā ir fidžiešu ikdienas dzīves sastāvdaļa, kas kopīga arī dažādām etniskajām grupām. Pirmais tosts bija par ekspedīcijas vadītāju un kapteini. Protams, tika skaļi saukts: Bula, Bula, Bula Latvija, Bula Fidži! Atkal bijām uzrīkojuši mūsu valsts reprezentācijas pasākumu. Tikai šoreiz piespiedu kārtā. Briti vēlējās redzēt savu jauno koloniju ekonomiski pašpietiekamu. Pirmā Fidži gubernatora, sera Artūra Gordona politika atstāja sekas, kas jūtamas vēl šobaldien. Proti, uzskatīdams sevi par fidžiešu aizstāvi, Gordons aizliedza pārdot fidžiešu zemi ārvalstniekiem. Lai iegūtu virsēšu atbalstu, viņš ieviesa administrācijas sistēmu, kurā tika saglabāta esošā tradicionālā hierarhija. Rūpēdamies par to, lai fidžieši netiktu eksploatēti, aizliedza viņiem strādāt plantācijās, bet nodokļus ievāca lauksaimniecības produktu veidā. Taču koloniālajai valdībai bija nepieciešami ienākumi un plantāciju raža. Piemēram, kokvilna, kopra un cukurniedres likās piemērots risinājums. Bija tikai jāatrod, kas tajās strādātu.
strādniekus atrada Indijā. Noslēdzot līgumu uz 5 gadiem, vieni cerēja izbēgt no nabadzības, sākt jaunu dzīvi, citi bija noticējuši aģitētāju viltus solījumiem, kas neizskaidroja pietiekami līguma nosacījumus. Taču realitāte bija cita, jo darbs plantācijās bija ārkārtīgi smags. Ja kāds nespēja izpildīt dienas normu, viņam ne tikai aizturēja algu, bet arī piemēroja fizisku sodu. Cilvēktiesību pārkāpumi, noziegumi, pašnāvības, izvarošanas un slimības – tādas bija ieceļojušo indiešu jaunās dzīves ēnas puses. Tomēr daudzi izlēma palikt Fidži arī pēc līguma darba beigām, un tā kā vietējo zemi viņi nevarēja nopirkt, indieši uzsāka uzņēmēju darbību, iesaistījās tirdzniecībā vai iznomāja zemi no fidžiešiem. Taču vairums fidžiešu un šeit mītošo eiropiešu turpināja uzlūkot indiešus kā otršķirīgus pilsoņus, un spriedze starpetniskajās attiecībās saglabājusies Fidži līdz pat mūsdienām. Paklāju pīšana, podniecība, ogriešana – tās ir tikai dažas no tradicionālajām amatniecības prasmēm, ar kurām fidžieši var lepoties. Diemžēl līdz ar atteikšanos no senču reliģijas izzudušas arī tādas parādības kā sejas un ķermeņa krāsojumu, īpatnēji matu sakārtojumu, kas liecināja par cilvēku sociālo statusu. Piemēram, virsēšu matu veidošana varēja ilgt pat veselas 2 dienas un bija īpaši sarežģīta, jo virsēša galva bija tabu, proti neaizskarama. Pirms šeit ieradās eiropieši, cilvēku galvu fidžieši uzskatīja par svētu, un tādēļ frizēšana bija kļuvusi par savdabīgu mākslas formu. Treilers atbrauca tikai 9 vakarā, kad jau bijām zaudējuši cerību to sagaidīt agrāk par nākamās dienas rītu. Taču dīvainā kārtā auto izīrētāji bija atsūtījuši mašīnu tikai sasastajām autobusiņām, bet mums 5 cilvēkiem bija jāpaliek uz ceļa džungļos. Par laimi vietējie mūs vēl nebija pametuši. Tā nu braucām kopā ar viņiem uz ciematu. Jau vēlā naktī tikām ievesti mājā, kas līdzīgi būdai, bez logiem un bez mēbelēm. Uz grīdas uzklāta salmu pinuma rindā gulēja bērni, vecāki, vecvecāki un laikam vēl arī citi radinieki. Mums ierodoties, mājinieki cēlās augšā, kas gan neprasīja daudz laika, jo viņi gulēja ar visām drēbēm. Fidžiešu ciematos joprojām daži dzīvo būrē, mitekļos ar pītām sienām un salmu jumtiem. Būrē ir tikai viena istaba, kurā reti var atrast kādu mēbeli. Cilvēki dod priekšroku nevis gultām, bet gan pītiem paklājiem. Tomēr daudz vietu būrē ir aizvietoti ar betona ēkām, kas varētu būt izturīgākas viesuļvētrās. Mums tika izrādīta patiesa viesmīlība. Jo zinot, ka visu dienu neesam ēduši, mums uzklāja galdu. Un uzcienāja ar visu, kas vien bija mājās. Tapioko, lielopu gaļas gulašu, kokosriekstu krējumā, ceptu zivi un tēju. Bija patiešām jauki un sirsnīgi. Līdz suvai, kur jahtklubā gaidīja vecā labā Milda, bija vairāk nekā 200 km. Turklāt pusi ceļa jābrauc pa briesmīgi izdangātu šauru zemes ceļu. Tomēr mums tik ļoti gribējās nokļūt atpakaļ savās kojās, ka sarunājām, lai mūs aizved. Tas nozīmēja 4 stundu braucienu gandrīz vaļējā mašīnā. Šoferis Džonijs bija stiprs atzēries kavu, kas iedarbojās kā stimulējošs līdzeklis, tomēr nogurums darīja savu. Laiku pa laikam viņš ar degunu sāka knābāt, tas ir migt ciet. Es ar Māri vēroju viņa degunu ar lielu uzmanību. Un tik līdz tas laidās uz leju saucām: Džonī, Džonī! Šoferim uzreiz bija mundrums un pārbīls, jo to, cik bīstami ir aizmigt pie stūres, viņš jau laikam zināja. Saulē lecot bijām atpakaļ uz jahtas. Nogurums bija tāds kā pēc trakākās vētras. No Fidži jahta Milda devās uz 602 jūdžu attālo Vanuatu. Nākamajā sērijā redzēsiet Vanuatu salu. Uzzināsiet par gumijas lēkšanas tradīcijas pirmsākumiem, paviesosieties kavas dzeršanas vietā.